Re, viss ēters ir te! Daudziem dzīvē pietrūkst asumu, taču izrādās, to varam pavisam viegli atrast. Saivas un Elgas dārzā šogad padavusies varena piparu raža, un šobrīd kolekcijā aug apmēram 30 dažādas šķirnes, kas galvenokārt atšķiras pēc asuma un augļu krāsas. Asumi iedalā divās skalās no 0 līdz 10, un otra skala ir, kad iedalā jau vairākos tūkstošos. Un mums ir kolekcijā gan tie, kas ir tādi mēreni asie pusesie un ļoti, ļoti asie, kas ir šķirnes, teiksim, habanero, jalokija, kuras nemaz tāds parasts cilvēks nedrīkst aiztikt un lietot, jo tiklīdz viņus bez cimdiem griež, var arī dabūt uz rokām aptekumus, nerunājot par muti nemaz. Pipari mēdzot būt ļoti dažādi, tādēļ daži tiek audzēti ar nolūkēšanai, bet citi pildi dekoratīvo funkciju. Mana pusesējiem pietiek. Man tie ļoti asie ēdieni un īsti neiet pie sirds. Kā ir ar šim? Te šī īstās tāda maza, ka varētu arī mājās varbūt tās pat podiņā. Jā, šie ir īstie podu pipari. Viņi ļoti labi uz balkoniem, loģijām un arī aizmetās un ražo uz palodzēm. Tā kā viņus nelielos podiņos stāda un viņš pietiekami labu ražu dod. Asos piparus var lietot kā svaigus, tā arī skaltētus un marinētus. Un izaudzētiem augļiem tiek gatavotas arī dažādas mērces. Šeit ir aso pipara mērcītes. Te ir mērcīte ar tomātiem kopā, asies pipars tomātiem. Šeit ir tikai asais pipars. Nu, uzaicinu nogaršot. Šī ir maigāka. Jau pa stipru var maisīt kopā. Nu, šī ir nikna. Jā, to ar karotēm tā. Man jau pierasts es nevaru. Man tā ir vēl palīdz. Bet nogaršot vajag. Tāds diezgan sauc, pēc tam to asumu tā kā arī sāk jūst. Bet nu nav tik traki. Un šitas laikam tā piesardzīgāk jāņem. Nu, arī nemaz nav tik traki. Parunāt var. Lai gan siltajās zemēs asos pipars kā garšvielu bieži vien lieto ar mērķi, lai asums iznīcinātu nevēlamās baktērijas, tie diezgan labi spēj sasaldīt arī ziemeļnieku vēsās asinis. Nu ko, lai ziemā nebūtu jāsalst, laikam jau jāsāk uz palodas audzēt piparu.